Ar sārtiem ziediem un bez lapām pavasarī cilvēkus un arī kamenes priecē augs ar nosaukumu sārtā bezlape. Daudzgadīgs pavasara lakstaugs, kuram nav chlorofila, līdz ar to īsti nesanāk pašam fotosintēzes ceļā tikt pie barības vielām, tā kā atliek dzīvot uz citu, piemēram, lāzdu un augšņu rēķina. Baltais vīzbols ir augs, kuru noteikti redzējis ir katrs, kurš ir pabijis mežā pavasarī, bet vai zinājāt, ka šie augi ir gundegu dzimtes lakstaugi un pieskaitām pie indīgajiem augiem? Saskarē ar ādu vai acīm balto vizbuļu sula var izraisīt kairinājumu. Baltais vizbuls ir baltā krāsā, bet, ja redzi šādu augu dzeltenā krāsā, tad zini, ka skaties uz pavisam citu sugu – dzelteno vizbuli. Ar dzelteniem ziediņiem bieži sastopams ir vēl kāds pavasara augs – pamīšlapa pakrēslīte. Arī ārstniecības lakats ir bieži visā valstī sastopams pavasarī ziedošs lakstaugs. Interesanti, ka sākumā ziedi parasti ir rozā vai sarkanīgi, bet vēlāk tie kļūst violeti līdz zilgani. No reti sastopamā šaurlapu lakača atšķirams pēc olveidīgām, nevis lancetiskām lapām. Šo un citus augus bieži apmeklē dažādu sugu pulku mušas. Jā, tās ir mušas, nevis kamenes vai bites. Pilnīgi nekaitīgas cilvēkam, nevar neiekost, neiedzelt, bet tām ir ļoti garš snuķis, kas dažām sugām ir tikpat garš, cik ķermenis kopā, vai pat garāks. Alpu bērene ir ļoti iecienīts augs dzīvžogu veidošanai, bet tas ir sastopams arī savvaļā. Ja mežā dzirdi šo skaņu, čuņčiņ, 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 tad zini, ka tas ir čuņčiņš. Čuņčiņš ir bieži sastopams dziedātāju putns mežā, bet pēc izskata diezgan līdzīgs svirlītim un vītītim. Tāpēc ir vērts iegaumēt šo dziesmiņu, jo pēc tā šo putnu var pavisam droši atšķirt no citiem. Vēl šur un tur var pamanīt kādu gandrīz noziedējušu parasto zalkteni. Noteikti ir vērts atgādināt, ka visas šī auga daļas ir indīgas, un pirmās pastaigas noslēgumā skats uz varžu kurkuļiem. Vēl nesen tiem varēja novērot ārējās žaunas, bet nu jau tie ir paaugušies. Tagad atliek gaidīt kāju parādīšanos. Pirmās parādās pakaļkājas. Jauku būšanu dabā un līdz citai reizei!